esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Pankūkas. Ir tējas laiks, un mamma sagatavojusi pārsteigumu. Šodien ir pankūku diena. Pankūkas gardi! Man garšo pankūkas. Visiem garšo pankūkas. Es esmu eksperts pankūku griešanā. Atstāj to manā ziņā. Vai esi pārliecināts, tēti? Iepriekšējā reizē tu kļuvi īgns, kad nometi pankūku uz zemes. Es nebiju īgns. Kaut kas nebija kārtībā ar pannu. Mamu, vai varam tev palīdzēt gatavot pankūkas, lūdzu? Jā, varat man palīdzēt uztaisīt mīklu. Vispirms jāieber bļodā milti. Tad jāpievieno ola. Tagad piens. Un tad viss jāsamaisa. Mamu, vai es varu pamaisīt? Protams, Pepa. Pepai patīk maisīt. Džordž arī grib maisīt. Nē, Džordž, tā. Labi, pietiks maisīt. Tagad apsēdieties pie galda, kamēr es cepu pankūkas. Mamma apgriezīs pankūkas. Urā! Tu varētu mest augstāk, mammu. Tu varēsi mums parādīt, kad griezīsi savu pankūku, tēti. Mamma uz Džordža pankūkas uzlie nedaudz sīrupa. Gardi! Šī pankūka ir Pepai. Urā! Tu varētu to mest augstāk. Tu varēsi mums parādīt, kad griezīsi savu pankūku, tēti. Sīrupu, lūdzu. Ņem, gardī. Šī pankūka ir mammai. Urā! Tu joprojām nemetās pietiekami augstu, mammu. Nākamā pankūka būs tev, tēti. Varēsi mums parādīt, kā tas jādara. Gardi. Vai visi skatās? Lai labi apgrieztu pankūku, tā jāmet augstu gaisā. Viens, divi, trīs, aiziet! Muļķīgais tētis. Varbūt tas bija nedaudz par augstu. Žēl gan. Tā bija pēdējā pankūka. Noņemšanai nevajadzētu būt sarežģītai. Ak vai, tētis nevar aizsniegt pankūku. Nesatraucies, tēti. Šķiet, ka zinu, kādā būtu to lejā. Iesim augšā, bērni. Uz šo pusi. Ko mamma plāno darīt? Uz trīs mums visiem jāsāk lēkāt. Viens, divi, trīs, lecam! Ko viņi dara? Tas nostrādāja. Tagad arī tētim ir pankūka. Tētim uz galvas ir pankūka. Vai vēlies arī sīrupu, tēti? Jā, lūdzu. Viens, divi, trīs. Gardi. Tulkoja Roberts Dreija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Koka namiņš. Pepa un Džordžs apciemo vecmāmiņu un vectētiņu. Vecmāmiņa! Vecmām! Sveiki, mazie! Pirms nākat mājā, jums jānovelk dubļainie zābaki. Jā, vecmāmiņ! Pepa, Džordžs, paskatāties, ko es uztaisīju. Mazas aizkarus! Kam tie domāti, vecmāmiņ? Tas ir pārsteigums! Vai gribat redzēt, ko vectētiņš jums uzbūvējis? Jā, lūdzu! Vectētiņ! Baba! Sveika, Pepa un Džordžs! Paskatāties, ko es jums uzbūvēju! Koka namiņu! Koka namiņu! Džordžam un man! Mazie aizkari ir koka namiņam! Urā! Pepai un Džordžam patīk viņu koka namiņš! Paldies, vectētiņ! Paldies, vecmāmiņ! Kurš pirmais grib doties iekšā? Es! Tad dodies! Pirms dodos koka namiņā, man jānovelk dubļainie zābaki! Es esmu savā koka namiņā! Es esmu koka namiņā! Džordžs, vai arī gribi doties koka namiņā? Jā, kas tur ir? Jauns sivēntiņš vārdā Džordžs vēlas tevi apciemot. Vai viņš var ienākt? Ja vien viņš novelk savas dubļainos zābakus. Džordžs, novelk zābakus. Tad varēsi apciemot Pepu koka namiņā. Kas tur ir? Džordžs? Jā, kas tur ir? Mamma, vai jums ir vieta vēl kādam ciemiņam? Tev jāpasaka slepenie vārdi. Tad varēsi ienākt mūsu namiņā. Skaidrs. Un kādi tie būtu? Man tie būs jāpačukst. Slepenie vārdi ir... Tēta lielais vēders. Skaidrs. Pasaki slepenos vārdus. Tēta lielais vēders. Tieši tā, tēta lielais vēders. Manuprāt, tie ir muļķīgi slepenie vārdi. Mamu, pirms nāc iekšā, tev jānovelk zābaki. Protams. Pietiks arī vietas tētim. Pasaki slepenos vārdus, tēti. Vai var iedot man citus slepenos vārdus, lūdzu? Nē. Labi. Tēta lielais vēders. Tieši tā. Var ienākt iekšā. Tikai novelt zābakus. Šķiet, ka netikšu caur durvīm. Jo tavs vēders ir pārāk liels. Es zinu, tētis var ierāpties no augšas. Pepa, Džordžs, mamma un tētis ir koka namiņā. Vecmāmiņa, man patīk mūsu koka namiņš. Es nekad vairs negribu to pamest. Tas ir jauki, Pepa. Bet vai esi droša, ka negribi apciemot mani manā mājā? Nē, paldies, vecmāmiņ. Tādā gadījumā mēs ar vectētiņu vieni ēdīsim paštaisītos cepumus. Cepumi! Vecmāmiņ! Šeit ir mani paštaisītie cepumi, bet ja gribi ienākt, tad tev jāpasaka slepenie vārdi. Tas ir vienkārši. Tēta lielais vēders. Tieši tā! Manuprāt, tie joprojām ir muļķīgi slepenie vārdi. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ē,
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Pērkona negaiss. Ārā ir jauka saulaina diena. Pepa un Džordžs rīko pikniku. Te būs apelsīnu sula, Tedī. Kas jāsaka? Liels paldies, Pepa! Lūdzu, Tedī. Šeit būs apelsīnu sula, dinozaura kungs. Kas jāsaka? Lūdzu, dinozaura kungs. Vai Tedīs vai dinozaura kungs vēlas cepumu? Mēs neesam īpaši izsalkuši. Pepa ar Džordžu var ēst visus cepumus. Paldies, Tedī. Kas tā par savādu skaņu? Pepa, Džordžs, ātri, nāciet iekšā. Mamu, ārā bija skaļa blīkšķa skaņa. Tas bija pērkons, Pepa. Tas nozīmē, ka tuvojas pērkona negaiss un spēcīgas lietus gāzes. Ātri nāciet mājā, pirms sāk līt. Satraukumam nav pamata. Lietus vēl ir tālu. Debesis kļūst tumšākas un tumšākas. Tuvojas pērkona negaiss. Pepa, Džordžs, vai ienesāt mājās savas rotaļlietas? Dinsaus. Labi, dinozaura kungs ir drošībā. Tedīs, es atstāju Tediju dārzā. Viņš izmirgs. Nesatraucies, Pepa, tētis izglābs Tediju. Labāk pasteidzies, tēti. Tūlīt sāks līt. Es labi pārzinu pērkona negaisus. Līdz lietu vēl ir tālu. Gluži kā domāju. Līdz lietu vēl ir tālu. Nabaga Tedīs, viņš ir izmircis. Jā, nabaga Tedīs, izžāvēsim viņu. Nabaga Tedīs. Viss kārtībā, Tedī, tagad esi izžuvis. Un kā ar nabaga tēti? Es arī esmu izmircis. Piedod, tēti, nožāvēsim arī tevi. Te būs, tēti. Tagad arī tu esi sauss. Ak! Lietus laužas mājā. Grīda paliek slapja. Ak vai, ko varam darīt, tēti? Nesatraucies. Tētis izmanto spaini, lai savāktu piles. Lieliski pastrādāji, tēti. Ļoti vienkārši. Ko? Ātri, atrod vēl vienu trauku. Lieliski, Pepa. Tas bija vienkārši. Mamīt, pērkona blīkšķi ir ļoti skaļi. Viss ir kārtībā, bērni, nebaidāties. Skaitīsim laiku starp zibeni un pērkonu. Jo lielāks skaitlis, jo tālāk ir pērkona negaiss. Viens, divi, trīs. Tās bija trīs. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Tās bija pieci. Pērkona negaiss dodas prom. Pērkona negaiss ir beidzies. Hurā! Pērkona negaiss piepildīs dārzu ar dubļu peļķēm. Pepai patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Man patīk pērkona negaisi. Tie taisa dubļu peļķes. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Bērnu dārzs. Pepa un Džordžs dodas uz bērnu dārzu. Šī ir Džordža pirmā diena bērnu dārzā. Džordž, vai jau ar nepacietību gaidi uz bērnu dārzu? Tēti, varbūt Džordž vēl ir pārāk mazs, lai rotaļātos manā bērnu dārzā. Viss būs kārtībā, Pepa. Tu un dinozaura kungs viņu izklaidēsiet. Dinsaus. Bet es gribu spēlēties ar lielajiem bērniem, nevis ar Džordžu un viņa rotaļu dinozauru. Ak vai, Pepa nevēlas, lai Džordžs dodas uz viņas bērnu dārzu. Esam klāt. Tēti, vai esi drošs, ka Džordžs ir pietiekami liels? Viss būs kārtībā. Labi, viņš var nākt. Atā! Gazeles kundze pieskata bērnus rotaļlaukumā. Sveicināti! Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Sveicināts, Džordžs! Nē! Es arī gribētu mazāku brāli kā Džordžu. Tiešām! Sveicināti! Es esmu sunītis Denijs. Vai tas ir dinozaurs? Tas ir tikai rotaļu dinozaurs. Dinsaus. Lieliski. Dinsaus. Dinsaus. Tas patiešām ir biedējoši. Tas ir lieliski. Džordžs ir mans brālis. Viņš ir lielisks. Pepa lepojas ar savu mazo brāli Džordžu. Vai parādīsim Džordžam, kā mēs gleznojam? Džordžam nepadodas gleznošana. Varbūt vari viņam palīdzēt? Jā, man tas padodas. Es iemācīšu viņam uzzīmēt ziedu. Džordž, šodien es tev iemācīšu uzgleznot ziedu. Vispirms... Uzvelc lielu apli. Nē, Džordž, tā ir nepareizā krāsa. Tagad uzzīmē ziedlapas. Džordž, tā ir nepareizā forma. Tagad uzzīmē kātu un lapas. Perfekti. Džordž, viss ir nepareizi. Kas mums ir šeit? Es uzgleznoju ziedu. Ļoti labi, Pepa. Un Džordž uzzīmējis dinozauru. Dinsaus. Tas ir lieliski. Manuprāt, Džordža un Pepa zīmējumi ir jāliek pie sienas. Urā! Pepa, tu noteikti lepojies ar savu brāli. Jā. Ir pienācis laiks doties mājās un bērnu vecāki ieradušies pēc bērniem. Vai Džordž varēs arī ierasties nākamreiz? Jā, un viņš varēs uzgleznot vēl kādu lielisku attēlu. Ko tu nākamreiz zīmēsi, Džordž? Dinsaus. Vēl vienu dinozauru. Varbūt varēsi mums visiem parādīt, kā uzgleznot dinozauru. Lieliski. Jā, lieliski. Lieliski. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. A
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Bardes, tārpi un tauriņi. Pepa un Džordžs palīdz vectēvam dārzā. Kas par skaistu tauriņu? Vectēv, kādēļ tauriņiem patīk ziedi? Jo tie barojas no ziediem. Kā? Tiem ir ļoti garas mēles. Garāka par manu? Jā! Tauriņu mēle ir garāka par tavu mēli. Tie izmanto to, lai dzertu no ziediem. Pepa, tauriņš domā, ka tu esi zieds. Es neesmu zieds. Es esmu Pepa. Viņa ir tik skaista. Es gribu būt tauriņš. Pepa izliekas par tauriņu. Es esmu mazs tauriņš. Džordžs arī grib rotaļāties. Džordžs, es esmu tauriņš. Tev jābūt kaut kam citam. Es zinu, tu vari būt ļogans tārps. Paskaties, es esmu tauriņš. Ak vai, Džordžs negrib būt tārps. Viņš grib būt tauriņš. Džordžs, kad es biju mazs sivēntiņš, man patika izlikties par tārpu. Būt tārpam ir ļoti vienkārši. Es tev parādīšu. Vispirms tev jānoguļas zemē. Tad jākustas apkārt. Es esmu ļodzīgs tārps. Džordžam un vectēvam ir ļoti jautri būt tārpiem. Es esmu mazs tauriņš, es esmu mazs tauriņš. Paskatāties, es esmu tauriņš. Jā, Pepa, tu patiešām esi skaists tauriņš. Vectēv, Džordžs, ko jūs darāt? Mēs esam tārpi. Es arī gribu būt tārps. Es esmu ļodzīgs tārps. Es esmu ļodzīgs tārps. Es esmu ļodzīgs tārps. Es esmu ļodzīgs tārps. Kā iet? Es tevi mīlu. Es esmu tārps. Tas bija jautri. Kāds dzīvnieks tu vēlies būt tagad? Es nezinu. Paskaties, vectēv, tur ir maza varde. Kādēļ neizliekaties par vardēm? Vardes nav tik skaistas kā tauriņi, vai tik ļodzīgi kā tārpi. Bet vardes spēlē rotaļu, kas tev patīk? Vardes rotaļājas ar leļu mājām. Muļķīgā Pepa, kas ir tava mīļākā rotaļa? Lēkāt pa dubļu peļķēm. Jā, vardēm patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Jā, Džordžs, spēlēsim vardes. Es esmu maza vārde. Es esmu maza vārde. Vārdītes atradušas lielu dubļu peļķi, kurā rotļāties. Pepai un Džordžam patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Tauriņi un tārpi ir ļoti jauki. Bet vārdes man patīk vislabāk. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ē!
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Koka namiņš. Pepa un Džordžs apciemo vecmāmiņu un vectētiņu. Vecmāmiņa! Vecmām! Sveiki, mazie! Pirms nākat mājā, jums jānovelk dubļainie zābaki. Jā, vecmāmiņ! Pepa, Džordžs, paskatāties, ko es uztaisīju. Mazas aizkarus. Kam tie domāti, vecmāmiņ? Tas ir pārsteigums. Vai gribat redzēt, ko vectētiņš jums uzbūvējis? Jā, lūdzu. Vectētiņ, baba! Sveika, Pepa un Džordžs! Paskatāties, ko es jums uzbūvēju. Koka namiņu. Koka namiņu. Džordžam un man. Mazie aizkari ir koka namiņam. Urā! Pepai un Džordžam patīk viņa koka namiņš. Paldies, vectētiņ. Paldies, vecmāmiņ. Kurš pirmais grib doties iekšā? Es. Tad dodies. Pirms dodos koka namiņā, man jānovelk dubļainie zābaki. Es esmu savā koka namiņā. Es esmu koka namiņā. Džordžs, vai arī gribi doties koka namiņā? Jā, kas tur ir? Jauns iventiņš vārdā Džordžs vēlas tevi apciemot. Vai viņš var ienākt? Ja vien viņš novelk savas dubļainos zābakus. Džordžs, novelc zābakus. Tad varēsi apciemot Pepu koka namiņā. Kas tur ir? Džordžs? Jā, kas tur ir? Mamma, vai jums ir vieta vēl kādam ciemiņam? Tev jāpasaka slepenie vārdi. Tad varēsi ienākt mūsu namiņā. Skaidrs. Un kādi tie būtu? Man tie būs jāpačukst. Slepenie vārdi ir... Tēta lielais vēders. Skaidrs. Pasaki slepenos vārdus. Tēta lielais vēders. Tieši tā, tēta lielais vēders. Manuprāt, tie ir muļķīgi slepenie vārdi. Mamu, pirms nāc iekšā, tev jānovelk zābaki. Protams. Pietiks arī vietas tētim. Pasaki slepenos vārdus, tēti. Vai var iedot man citus slepenos vārdus, lūdzu? Nē. Labi. Tēta lielais vēders. Tieši tā. Var ienākt iekšā. Tikai novelc zābakus. Šķiet, ka netikšu caur durvīm. Jo tavs vēders ir pārāk liels. Es zinu, tētis var ierāpties no augšas. Pepa, Džordžs, mamma un tētis ir koka namiņā. Vecmāmiņa, man patīk mūsu koka namiņš. Es nekad vairs negribu to pamest. Tas ir jauki, Pepa. Bet vai esi droša, ka negribi apciemot mani manā mājā? Nē, paldies, vecmāmiņ. Tādā gadījumā mēs ar vectētiņu vieni ēdīsim paštaisītos cepumus. Cepumi! Vecmāmiņ! Šeit ir mani paštaisītie cepumi, bet ja gribi ienākt, tad tev jāpasaka slepenie vārdi. Tas ir vienkārši. Tēta lielais vēders. Tieši tā. Manuprāt, tie joprojām ir muļķīgi slepenie vārdi. Tulkoja Roberts Dreja. Tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Oh.
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Tēta filmu kamera. Pastnieka Zebras kungs piegādā paciņu Pepas mājā. Paciņa jums, cūkas kungs. Paldies, Zebras kungs. Uz redzēšanos. Paskat, es tikko saņēmu paciņu. Vai kāds var uzminēt, kas tajā slēpjas? Dinsaurs. Ak, Džordž, tu vienmēr saki dinozaurs. Visos jautājumos. Paciņa ir pārāk maza, lai tajā būtu dinozaurs. Manuprāt, tā ir jauna rotaļlieta. Ļoti tuvu. Es zinu, kas tas ir. Tava jaunā kamera. Jauna tēta rotaļlieta. Tieši tā. Tā ir filmu kamera. Mēs ar to varam uzņemt filmas un skatīties tās televīzorā. Vai varu to izmēģināt? Tā ir nedaudz par sarežģītu bērniem. Pat man vajag izlasīt rokas grāmatu. Tas ir sarežģītāk nekā domāju. Aitiņas Sūzijas mammai ir filmu kamera. Viņa to ieslēdz šādi. Lieliski, Pepa! Paldies, ka iegādājāties filmu 3000. Es esmu gatava uzņemt jūsu pirmo filmu. Vai var izslēgt to balsi? Es īsti nezinu. Paldies, ka iegādājāties filmu 3000. Sūzijas kamerai vienkārši jānospiež šī poga, lai tā beigtu runāt. Paldies, ka iegādājāties. Tagad tā vairs nerunās. Lieliski, Pepa. Ko man filmēt pirmo? Filmē mani. Labi, Pepa. Sveiki, es esmu Pepa. Nāciet! Sveiki, es esmu Pepa. Vēlreiz! Labi! Sveiki, es esmu Pepa. Sveiki, es esmu Pepa. Vēlreiz! Varbūt mums vajadzētu nofilmēt kaut ko jaunu. Es zinu, tētis pametīs istabu un mēs uzņemsim filmu, ko viņam parādīt. Uz šo pusi! Tētim jāgaida virtuvē, kamēr mamma, Pepa un Džordž uzņem slepenu filmu. Nekāda skatīšanās, tēti! Mums visiem kaut kas jāizdara. Džordž, vai gribi sākt? Vai pabeidzāt? Vai varu redzēt filmu? Pabeidzām. Vari nākt. Džordž uzņēma filmu un arī Pepa. Vispirms noskatīsimies Džordža filmu. Dinsaurs! Džordž spēlē dinozauru. Tas ir ļoti biedējošs dinozaurs. Ak vai, Džordž ir nobijies. Nebaidies, Džordž. Tas nav īsts dinozaurs, tas esi tu. Dinsaurs. Tagad noskatīsimies Pepas filmu. Kas tas ir domāts? Es esmu tētis. Skaidrs. Mans vēders ir ļoti liels, jo ēdu daudz cepumu. Mans vēders nav liels, bet tev taisnība. Man garšo cepumi. Un jo vairāk tos ēd, jo lielāks kļūst tavs vēders. Labi, un kas ir tālāk? Tas ir mans brālis Džordž. Tā ir mana mamma. Tā esmu es. Un tas ir īstais tētis. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Dārgumu medības. Vecmāmiņa un vectētiņš gatavo dārgumu medības Pepai un Džordžam. Vecmāmiņa zīmē dārgumu karti. Vectētiņš aprok dārgumus slepenā vietā dārzā. Vectētiņ, vai pabeidzi? Pepa un Džordžs drīz ieradīsies. Satraukumam nav pamata, vecmāmiņ! Pepa ar ģimeni ieradušies. Ātri, vectētiņ! Viņi ir klāt! Gandrīz pabeidzu! Vectētiņš visu pabeidzis laikā. Vecmāmiņ, esam klāt! Vecmām! Sveicināti, mazie! Vectētiņ! Baba! Sveicināti, dārgie! Pepa, Džordž, mēs sagatavojām dārgumu medības. Kaut kur dārzā aprakti dārgumi. Dārgumi. Kur? Jums tie jāatrod. Šeit ir dārgumu karti Pepai. Un Džordžs varēs nēsāt manu pirātu cepuri. Ahoj, kapteini Džordž! Tā karte ir diezgan sarežģīta. Tēti, vai vari palīdzēt? Protams, Pepa. Man padodas kartes. Tā patiešām ir nedaudz sarežģīta. Tēti, tu to turi otrādi. Ak, jā! Tas ir vienkārši. Sarkanais krusts ir vieta, kur ir dārgumi. Bet kur dārzā ir tās abas ābeles? Es nezinu. Vai man dot norādi? Jā, lūdzu. Pirmā norāde ir pudelē. Bet kur ir pudele? Es to redzu. Pepa atradusi pirmo norādi. Zīmīti pudelē. Paskatāties, šeit ir pudele. Lieliski, Pepa! Izlasīsim zīmīti. Tā ir ziņa no pirāta. Mamu, vai var izlasīt pirāta ziņu? Šim pirātam ir ļoti slikts rokraksts. Pirāta rokrakstam nav nevainas. Nē, es nevaru to izlasīt. Tur ir skaidri salasāms. Sekojiet bultām. Sekojiet bultām? Džordžs atradis otru norādi. Zaru bultas. Tie rāda uz to pusi. Pepa un Džordžs seko bultām. Paskaties, Džordž, atslēga. Pepa atradusi nākamo norādi. Atslēgu. Lieliski, Pepa. Tagad tev jāatrod dārgumu lāde. Kuru ar to var atslēgt? Bet nav vairāk nevienas norādes. Varbūt vēlreiz iemet aci kartē. Paskaties, Pepa. Kartē redzamas divas ābeles. Šeit ir ābele. Un šeit ir ābele. Tātad dārgumiem vajadzētu būt šeit. Paskatīsimies. Ak, vai, šķiet, ka šeit nav nekā. Pagaidiet, šeit ir kaut kas. Dārgumi! Urā! Lieliski! Man ir atslēga, lai to atvērtu. Neticami! Zelta monētas! Tās noteikti ir ļoti vērtīgas. Vēl labāk! Tās nav zelta monētas, bet šokolādes monētas. Un tās pietiks visiem. Urā! Pepai un Džordžam garšo šokolādes monētas. Visiem garšo šokolādes monētas. Vecmāmiņa, vectētiņ, šīs ir labākās dārgumu medības vēsturē. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.